Re, viss ēters ir te! Bet pirms neilga laika Rīgā ir beigusies Lielbritānijas premjerministra Riši Sunaka un kopumā 10 valdību vadītāju un valstu vadītāju tikšanās. Tā notika apvienoto rēģiešanas spēku sadarbības formātā. Tā ir pēc Lielbritānijas iniciatīvas veidot valstu grupa, kas domā līdzīgi un kam ir vēlme apvienot spēkus aizsardzībai. Šī bija pirmā Riši Sunaka vizīte Latvijā, kur viņš turpināja Lielbritānijas iesākto tradīciju. Tikšanās galvenais mērķis bija vienoties par turpmāku atbalstu Ukrainai un kā to vēl labāk darīt kopīgiem spēkiem. Līderu sanāksmes laikā attālināti uzrunāja arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, kurš norādīja uz pašām aktuālākajām vajadzībām, kas šobrīd Ukrainai ir, īpaši saskaroties ar smago ziemas laiku un faktu, ka Krievija arvien intensīvāk apšauda tieši enerģētikas infrastruktūru. Zelenskis norādīja, ka Ukrainai pat labi ir ļoti nepieciešami gan materiāli, kas palīdz salabot infrastruktūru, gan ieroči, ar ko uzvarēt ienaidnieku. Valstu vadītāji atzina, ka atbalsts Ukrainai paliks nemainīgi stiprs līdz pilnīgai uzvarai, vienlaikus atzīstot, ka ir nepieciešama pašu valstu sadarbība, lai stiprinātu arī drošību reģionā. Mēs katru dienu redzam, ka Putins nepārtrauc šo bezjēdzīgo karu, turklāt atņem Ukraiņiem siltumu un elektrību. Mēs esam šeit, lai uzsvērtu savu atbalstu Ukrainai. Mēs neatstāsim Ukrainu augstumā un turpināsim mūsu militāro, humāno un politisko atbalstu tik ilgi, cik vien tas būs nepieciešams. Mums visiem ir steidzamas drošības vajadzības, jo pirms tam mēs dzīvojām nedaudz citu dzīvi Eiropā, nedomājot, ka karš te vispār ir iespējams. Tagad arī, piemēram, Latvijā jūs ieviešat obligāto militāro dienestu, un ar šiem elementiem mēs tagad sastopamies nacionālajā līmenī. Manuprāt, būtiskākais ir, ka mums ir jāsadarbojas kopā un jārada standarti tam, kā mēs paši sevi aizstāvam, un es esmu drošs, ka mēs to varam. Pēc vizītes Rīgā britu premjerministrs Riši Sunaks devās uz Igauniju, lai tiktos ar NATO un Lielbritānijas karavīriem un parakstītu partnerību tehnoloģiju jomā.